Šādu gabarītu kūģis Krievu salā piestāja pirmo reizi. Vairāk nekā 250 metrus garais un 40 platais Orienta kavalieri ir tā dēvētā Capesize tipa sauskravu kūģis. Cape no angļu vārda rāks norāda uz to, ka kūģa gabarīti, piemēram, dziļums, platums, iegrime vai viss kopā, ir pārāk lieli, lai tas varētu iziet cauri Panamas vai Sueces kanāliem. Tāpēc tam, dodoties no viena kontinenta uz citu, jākuģo apkārt ragiem, labās cerības vai horna ragam, tas no atkarīgs no gala mērķa. Ar ko tad zīmīga šī kuģa ienākšana? Ar to, ka viņš ir liels. Viens no lielākajiem, kas Rīgas osti ir apmeklējis, vismaz kā sauskraus kuģis. Mēs parādāmies uz kartes, ka vispār šeit, Rīgā, šajos terminālos mēs varam apkalpot uzreiz šādus kuģus un varam arī paņemt šādu kravas daudzumu. Rīgas ogļu terminālī nākamo 4 dienu laikā šajā kuģī tiks iekrauti 100 tūkstoši tonu koksa ogļu, kuras plaši izmanto metalurģijā. Orienta kavalieru galamērķis ir Ķīna. Kas faktiski iezīmē tādu jaunu ēru šo kravu segmenta apkalpošanā. Pārvadājot kravu lielākā attālumā, lielākā apjomā, tad šī te pārvadājuma izmaksas uz vienu kravu, pārvadāto kravas vienību, skaidrs, ka samazinās, un līdz ar to viņi paliek pievilcīgi. Vai no otras puses, lielāk kuģi šo te kravu ekonomiski izdevīgi var aizvest lielākos attālumos. Tas nozīmē, ka ir iespējams skatīties uz tālākiem reģioniem. Ja? Jauno Krievijas ostu attīstība Somijas līča austrumos politiskās attiecības ar kaimiņu valsti un globālā pieprasījuma krītums šobrīd faktiski ir izslēguši Rīgu no ogļu kravu plūsmas. Krītums šajā kravu segmentā ir 80%. Taču tas, ka Rīga faktiski ir vienīgā osta Baltijas jūras austrumu krastā, kura šobrīd ir spējīga uzņemt un ātri apkalpot Capesize tipa kuģus, varētu šo situāciju mainīt. Plus, kad šāda tipa kuģus mēs varam apstrādāt un kravas daudzumu pieņemt, es domāju, ka nākotnē tas noteikti varētu zināmā mērā daļu no kravām atkal atgriezt un likt paskatīties arī Rīgas virzienā šiem ogļu kravu turētājiem. Tas vienkārši dod papildus iespējas stividoriem un ostā strādājušiem kravu pārvadātājiem gan nosūtītājiem strādāt ar pilnu spektru, dažādi izmēri kuģi un attiecīgi arī tas dod priekšrocības, kas saka, pārvilināt, pievilināt un pievilkt cits kravu segments. Par citiem kravu segmentiem runājot, aizvadītais gads bija tas, kurš iezīmēja būtiskas izmaiņas Rīgas ostas kravu portfelī. Būtībā ir noticis tas, kas iepriekš bija ierakstīts ostas attīstības plānos. Trīs lielākie kravu segmenti nu ir mežsaimniecības, konteineru un pārnā gada izaugsmes rekordisti, piedzīvots pieaugums pat par 40% labības kravas. Ostas uzņēmumi, tostarp tie, kas agrāk nodarbojās tikai ar ogļu pārkraušanu, nu meklē un arī atrod iespējas citu kravu piesaistēji. Var pārkraut jebkura tipa beramkravas, kā arī, es teiktu, dažāda veida nestandarta kravas. Ja. Un caur to noteikti, ka mēs spēsim gan pierādīt savu koridoru šo te konkurētspēju, gan arī pierādīt klientiem, ka Rīgas ostā šos te risinājumus spēj atrast un ka šis pārvadājums caur Rīgas osti ir stabils, drošs un kad vienmēr par to parūpēsies.